Piparkūku smarža, aktīva rosība un sirds gaišums. Šāda noskaņa valda radošajā meistarklasē Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā. Šeit kopā sanākušas ukraiņu ģimenes ar bērniem. Viņi novērtē katru iespēju citam citu satikt, komunicēt, dalīties pieredzē un vienlaikus apgūt arī jaunus rokdarbus. Mums ir piparkūkas, vai tu vasket? Mums ir piparkūkas, bet kā tās sauc pie jums? Pečeņi ili novogodņi pečeņi. Cepumi, jaungada cepumi. Interesanti ir tad, kad mēs gatavojam ēst. Iepriekš olas krāsojām, tagad arī piparkūkas. Es dievinu šīs nodarbības. Šeit notiek arī praktiskas latviešu valodas nodarbības vārdu krājuma paplašināšana. Divas reizes mēnesī aptuveni 20 ukraiņiem meistarklases vada gan studenti, gan arī akadēmijas absolventi. Tie, kuri ir labas gribas cilvēki un bez atlīdzības vēlas padarboties, izdarīt kādu labu lietu, tieši ukraiņu ģimeņu labā. Tiek lietota latviešu valoda, tiek dzirdēta latviešu valoda. Un arī šobrīd mēs redzam, jūtam un saprotam, ka ukraiņu pārstāvji ir gana labi apguvuši, jo viņi arī mācās latviešu skolās. Man ir 9 gadi. Es mācos Rezekne valsts poļu gimnāziju. Es mācos 4 klase. Žuvu Ukraiņa. Dzīvoju Ukrainā, atbraucuši tāpēc, ka gāja bojā mans tētis. Arī Jeļenas stāsts par Ukrainā pieredzēto ir sāpīgām atmiņām piepildīts. Viņa kopā ar ģimeni Latgalē ir jau teju 2 gadus. Pamazām pierod, strādā, mazmeita Veronika mācās 3. Klasē, bet mazdēls Jegors uzsācis bērnu dārza gaitas. Gribas uz mājām. Uz mājām gribas. Blakus tanki stāvēja. Jeguram bija gads, viņš raudāja dienu un nakti, un mēs aizbraucām. Gribējām atgriezties mājās, bet nav vairs kur. Saka, ka bumba 2 reizes nekrīt vienā un tajā pašā vietā. Mūsu mājām trāpīja 3 reizes, un nekas nav palicis pāri. Labāk to nezināt, nekad neizjust, jo tas ir smagi. Ik reizi, runājot vienalga, vai tas ir bērns, mamma, vecmamma, ir šis dziļais, sāpīgais, sirdi aizkustinošais stāsts par to, kā šie cilvēki ir nokļuvuši Latvijā. Viņu pārdzīvojumi ir noteikti, ka mācība mums, cik ukraiņi ir stipri, nesalaužami un kā viņi spēja adaptēties šajos sarežģītajos apstākļos. Tie ir apbrīnasvērti stāsti. Vairums meistarklases dalībnieku piparkūkas dekorē Latvijas un Ukrainas karogu toņos un uzsver, ka ir pateicīgi par katru labo vārdu un palīdzību. Lielākā un gaidītākā dāvana ikvienam, lai karš beidzas un citiem nav jāpieredz tā postu. Pažalala bija. Novēlētu bērniem iemācīties latviešu valodu un arī pieaugušajiem. Visiem laimi, veselību, mīlestību. Lai būtu miers un kara nebūtu nekad. Būtu mīru, štaba vaini nebūtu. Kaut tā. Gribētos kā agrāk, vienkārši ar ģimeni pastaigāties pa izjumas pilsētu. Kad es biju mājās, mums pilsētas centrā bija egle, jautrība, daudz dažādi pasākumi un koncerti. Jūsu pilsētā, jūsu valstī, jūsu iedzīvotājiem liels paldies, ka tik atsaucīgi izturas pret ukraiņiem, palīdz un organizē šādas meistarklases un citus pasākumus. Multfilmas rādīja mūsu bērniņiem ukraiņu valodā, lai viņi neaizmirstu dzimto valodu. Mācamies arī latviešu valodu, noderēs. Darbnīcu norise šogad ir noslēgusies. Idejas iniciatori, Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas absolventi, cer turpināt sadarbību ar organizāciju SOS bērnu ciemati Latvijā, kas līdz šim palīdzēja materiālu sagādē un tikties ar ukraiņu ģimenēm arī nākamgad.